Re, viss ēters ir te! Aizvadītā nedēļas nogala bija pirmā, kad iedzīvotāji varēja iegādāties vien pirmās nepieciešamības preces. Valsts policija ziņoja, ka Kurzemē neviens jauno tirdzniecības ierobežojumu pārkāpums netika konstatēts. Arī mūsu kolēģi TV Kurzemē aptaujātie uzņēmēji norāda, ka viss noritēja salīdzinoši mierīgi, taču komersantiem vērojams ieņēmumu kritums. Iedzīvotāji jaunos ierobežojumus ētē dažādi vien tos atbalsta, otrs skarbi kritizē. Arī valdībā jau raisījušās diskusijas par to, vai ierobežojums vajadzētu pilnveidot. TV Kurzemē aptaujātie tirdzniecības uzņēmumu norāda, ka brīvdienās bija vērojama pircēju plūsmas samazināšanās, ko gan nevarētu teikt par aizvadītās piektdienas vakaru, kad veikali bija pārpildīti, jo cilvēki steidz pirkt preces, par kurām bija skaidrs, ka tās nedēļas nogalē pirkt nevarēs. Uzņēmumi Rimi Latvija un Circle K norāda, ka jauno ierobežojumu pieņemšanas regularitāte rada papildus lodzi viņu darbiniekiem, kā arī to, ka pirms un pēc brīvdienām vērojama neierasta milzīga pircēju plūsma. Savukārt daļa Liepājas PT tirgos strādājošo uzņēmēju pauda bažas par ierobežojumiem, balstoties uz faktu, ka sestdienas un svētdienas viņiem bieži lielākais peļņas laiks. Noteikti būtu rūpīgi jāpārdomā situācija ar ierobežojumiem pirms garajām Ziemassvētku brīvdienām, lai neveicinātu masveidu drozmēšanos tieši pirms svētku dienām un veikalos būtu iespējams nodrošināt drošu iepirkšanos. Strādāt šajos apstākļos ir ļoti, ļoti sarežģīti, jo mums ne tikai tehniski ir jāievieš šīs izmaiņas, bet arī jāpaspēj apmācīt darbiniekus. Neviens neko nedrīkst. Cilvēks nevar nopirkt ziedu svinībām vai bērēm, un mēs ciešam lielus zaudējumus, jo visas puķes pēc divām dienām būs jāmet ārā. Te jau visi TV Kurzemē nedēļas nogalē aptaujāti iedzīvotāji tirdzniecības vietās bija lietas kursā par jauniem ierobežojumiem, taču viņu vērtējums par tiem krās atšķīrās. Vienīgais brīdis, kad tiek tās brīvdienas, un tagad viss ciet. Es palieku ratā vienkārši. No. Un pirmā nepieciešamības preci. Tas ir arī apģērbs. Viss kārtībā, nu, jāpielāgojās, kā ir, tā ir. Gan jau speciāli zin, kas jādara pareizi. Labāk būtu tā, ja jau veikals ciet, tad viss ciet, un ja veikals vaļā, tad viss vaļā. Mazlietiņ pastūbi jau ir tā izvēle. Un pie tam vēl atstāja visai iespēju variēt. Tātad šodien mēs atļausim tā, rīt atļausim tā. Nu, kas tu tāds esi, lai tu man atļaut kaut ko vai neatļaut? Kas man vajadzīgs? Ekonomikas ministrijas pārstāvis sarunā ar TV Kurzemē norādīja, ka ierobežojumi būtu jāpārskat. Jau pagājušajā otrdienā valdībai tika piedāvāts variants atļaut visiem veikaliem strādāt un pārdot preču sortimentu neatkarīgi no to veida, kā darbdienās, tā arī brīvdienās, lai izvairītos no pārlieku lielas iedzīvotāju plūsmas atsevišķos veikalos, kāds bija redzams šajā nedēļas nogalē. Šis priekšlikums tika noraidīts. Tas, ko ekonomikas ministrija dara, mēs vairāk mēģinām reaģēt uz to situāciju, kāda ir šobrīd, nu, tas, kas ir pielemts. Un atsevišķi mēģinām labot kaut kāds varbūt, nu, atsevišķi varbūt līdz tajā brīdī nepārdomātas lietas un mēģināt to precizēt. Ekonomikas ministrijas pārstāvi jau šodien valdībai atkal centīsies aktualizēt savu piedāvājumu, un par to, vai tirgošanās ierobežojumos būs izmaiņas, varēs vairāk spriest pēc rītdienas ministru kabineta krīzes vadības padomes sēdes. Jānis Sproģis Cins, Elvis Puķēvits, TV Kurzemē.